es esmu laimīgs cilvēks. Es 9 gadi nodzīvoju Anglijā. Un atbraucu, 3 mēneši, kad atbraucu no Anglijas. Un es esmu laimīga katru dienu šeit. Kāds dabas skats. Strādāju šeit par Līvānu stikla un amatniecības centra izstāžu kurātori. Un ekspozīciju kurātori, ka mani paņēma šajā darbā, bija pagrieziena punkts, lai es atgrieztos Latvijā. Man piezvanīja vadītāja Ilze Griezāne šī centra un teica, nu, tava kandidatūra der. Un tad es sapratu, ka manā brīnišķīgajā vecumā sievietes 45 gadi, kad bērni ir izauguši, ir īstais laiks lekt nezināmajā. Bet vispār es nodarbojos, es pat māksliniece, esmu tekstilmāksliniece, bet es nodarbojos vispār ar burvestību. Anglijā man iedeva iespēju brīnišķīgu. Es 9 gada laikā strādāju radošajā, biju pilnu laiku mamma. Nodarbojos ar saviem bērniņiem, ko Latvijā es nevarēju sev atļauties. Es tikai skrēju pa darbu un bērni bija pie vecmāmiņām. Tas ir ļoti labi. Bet nu, man trūka tā kontakta. Anglija man uzdāvināja laiku, iespējas būt blakus bērniem un praktiski realizēties sevi kā māksliniecei tur. Šie darbi ir tapuši Anglijā uz balkona. Tā ka šeit ir Anglijas putekļi, vējš un cilvēki, ar ko es dzīvoju no dažādām valstīm un kontinentiem blakus kaimiņos. Un man viņi palīdzēja to zīdu ieguldīt ūdenī un notver tā mirkļa īpašu atspulgu, kas bija tajā dienā. Katra mūsu sekunda mirklis satikt tie cilvēki, nu jūs atbraucāt, piemēram, šodien, viņi maina visu pasauli. Un uzskatu, ka katra mums ir pienākums domāt un darīt to, kas mums patīk un no kā mums radās daudz pozitīvu emociju, tādā veidā veidojot ap sevi pasauli. Nu, lūk, un šeit tie darbi, viņi tā top. Tās krāsas ir ļoti īpašas. Viņas ir veidotas no dabiskiem pigmentiem, sajaucot ar buļļu žulti. Un viņas uz ūdens, viņas negrimst. Un tad tas viss ir ļoti elementāri. Tiek ieguldīts uz ūdens papīrs vai zīts. Un notiek meģiks. Īstenībā es ļoti ilgi meklēju darbu Latvijā, un liekam gadus jau divus. Ik pēc laika es sūtīju savus pieteikumus dažādām darba vietām. Un tad, kad es uzzināju par to, ka es esmu pieņemta šeit, un Ilze mani Griezāne kā kandidatūru akceptēja, īstenībā es piedalījos gan online Zoomos, jā. Un klausījos, kas ir nepieciešams, lai atgrieztos, un arī rakstīju vēstules, lai saprastu, ko, kas man nepieciešams atgriežoties Latvijā. Un man diezgan ātri un operatīvi tika atbildēts par, gan par skolām es vaicāju, gan par izglītību. Piemēram, ja atgriežās arī mani lielie bērni, vai viņi varēs šeit viegli iekārtoties. Līdz ar to tā komunikācija ar emigrācijas centru jau man bija. Mēs bieži vien mēram visu naudā. Protams, Anglija dod gan finansiālo drošību, gan miera sajūtu, jo nav baiļu par rītdienu. Bet, ja strādā, kā es šajā gadījumā esmu darbā, kas ir mana sirds lieta, kas ir mana profesija, kur es satieku brīnišķīgus cilvēkus, tieši tādus pašus, ka radošus, nu, tad, nu, tas ir tā vērts, varbūt, nedomāt vairāk par naudu, bet un nedomāt racionāli, bet domāt, nu, ar sirdi. Un ja mēs izmērītu dzīvi labās emocijās un sirdī, tad tikai Latvijā latvietis var, nu, iegūt milzīgu kapitālu, tā teikt.